Milāna, 2015. gads, pasaules suņu šovs. Cīņa par pasaules čempiona titulu no sākotnējiem 140 pretendentiem palikuši vairs tikai 6. Nobijušies ir visi – saimnieki, treneri, frizieri. Pēdējais izgājiens ringā un kurš būs čempions? Jā, pasaules labākā West Highlanders baltā terjera kucīte Stella dzīvo Latvijā. Tā Latvijai ir jau otrā uzvara. Arī vīriešu konkurencē uzvarētājs ir Bongiorno no Latvijas. Lielo suņu audzētāju pārstāvji ir šokā. Kas tā Latvija vispār ir? Tiešām šie lielie audzētāji bija ļoti pārsteigti un sākumā prasīja arī, kur ir Latvija, un mēs viņam stāstījām. Tā ir gandarījuma sajūta nevis tikai to, ka mēs esam dabūjuši šo čempionu titulu, bet to, ka mēs varam pastāstīt, kur ir šāda maza valsts, un īstenībā, ka mēs varam sasniegt arī kaut ko vairāk. Uzvara nav nejaušība, tas ir daudzu gadu rūpīgs darbs. Ar suņiem čempioniem strādā vesela komanda – profesionāli treneri, kopēji un frizieri. Последнее время говорят, что последнее время выставки собак превратились в шоу грумеров и хендлеров. Это на самом деле так и есть. Lai cik izcils būtu suns, viens pats saviem spēkiem pasaules čempionātu vairs uzvarēt nevar neviens. Если вы купили хорошую собаку и решили своими собственными силами выигрывать чемпионаты мира, к сожалению, наверное, пройдет лет 25, когда вы научитесь этим всем заниматься, и у вас получится. Arī izstādes suņu trenēšanai ir sava specifika. Tādas nopietnas dresūras nav, galvenais ir panākt suņa iemīlēšanos sevi, tādu nelielu narcisismu. Получилось у собачки самой стать стойку, да, выставочную. Кусочек дал ей. Поставил собаку, щеночка на стол. Он хорошо отстоял, красиво, да, дал кусочек. То есть они потом от этого получают удовольствие. То есть ей все это нравится, потому что она за это получает что-то вкусное или игрушку. Čempiona titulu izšķir sīkas nianses. Ļoti iespējams, ka šoreiz izšķirošā nozīme bija treneris veiksmīgi atrastai spēļmantiņai. Tas ir vistiņa pīkstoša. Un tad Stellai aizgāja. Viņa kā traka, kad dzird to vistu. Un ar to vistu mēs arī vinējam pasaules čempionātu. Tas ir mūsu talismans arī, ja? Stiļuks. Pasaules visaugstākajā līmenī viss ir ļoti, ļoti nopietni. Treneri, frizieri, kosmētika. Pat nokļūšana uz sacensībām ir vesels stāsts. Šoreiz čempionāts notika tuvu, Milānā. It kā te pat Eiropā, tikai pāris stundu ar lidmašīnu. Nē, nokļūšana Milānā bija vairāku dienu maratons. Mēs braucām 2 dienas, protams, ar apstāšanos, lai suņi varētu atpūsties. Un mēs ieradāmies arī 2 dienas ātrāk, lai arī tur viņi aklimatizētos un atpūstos. Čempioni tiek īpaši sargāti un nekad netiek atstāti vieni. Ne izstādēs, ne Latvijā. Var noindēt, var nozagt. Par savu galveno uzdevumu čempionu saimnieku uzskata West Highlanders balto terjeru jeb vestiju šķirnes popularizēšanu. Šķirnes izcelšanās leģendas ir divas – romantiskā un praktiskā. Romantiskā vēsta, kad jūras kaujā pie Anglijas krastiem gāja bojā spāņu neuzvaramā armāda. Krastu sasniedz un izglābās viens balts spāņu suns. Tieši viņa gēni dod vestījiem to baltumu. Praktiskā versija visu izskaidro ar medību vajadzībām. Skotijā lapsu un āpšu medībās bieži izmantoja kernterjerus. Viņi līda alās un dzina ārā lapsas. Taču tā kā pēc kažoka krāsas viņi bija līdzīgi lapsām, bet klinšainais reljefs bija slikti pārskatāms, tad azartiskākie mednieki bieži kļūdījās un šāva sava suņa virzienā.
Lai šo kļūdīšanos novērstu, tika selekcionēti balti suņi. Lai gan šobrīd vesti ir kļuvuši par cilvēku kompanjoniem, skaistumsuņiem, mednieka gēni viņā ir dzīvi. Ja ieraudzīs kurmi rakumus vai alu, noteikti raksies un līdīs iekšā. Raksturs ļoti aktīvs un azartisks, patīk spēlēties līdz sirmam vecumam. Baltais kažoks prasa rūpīgu kopšanu.